Klausies, es esmu tādā riktīgi krutā šovā pie pensionāriem. Kā saucās? Ā, varbūt NPC. Tu jau mani insultoji. Jā, tu esi jūtīgs. Esiet sveicināti Beceju sporta YouTube kanālā. Mani sauc Jurijs Žigājevs un šis ir labākais fake night show rulete Latvijā, jo viņš ir pagaidām vienīgais fake night show. Un es progresēju šodien jau jaunāks viesis man. Visu varenais streameris, labākais Latvijā. Viņam ir liels pulks ar pieaugušajiem sekotājiem. Tāpēc ģenerālis jeb Raimonds Leja. Pareizi. Es pareiz? Cerēju vairāk pastāstīt. Nē, pareiz, mums ir garš raidījums. Jā, bišu pamaz, man likās, tu tur sāksi stāstīt kaut kādus achievementus. Tur, tiri, a tev ir achievementi? Jā, nu visādi ir achievementi. Nu, davai, sāksim ar to. Kādi tu achievementi? Tagad jādomā, ok. Tad tu nosauci labākais... streameris Latvijā. Jā, labākais latviešu, tas ir svarīgi. Latviešu streameris. Latviešu Twitch streameris. Tas nozīmē tā kā, ka es latviski streamoju. Nevis es tur... Mēģina kaut ko apiet un tur strīmoja angļu valodā, vai ne? Tu vienkārši lielāk... nezini angļu valodu. Es zinu angļu valodu. Kāpēc nestrīmo? Nu, tā kā, nezinu, latviešu valodā vieglāk. Nē, nu labi, okay, tad es nezinu angļu valodu. Pieņas, tad es nezinu angļu valodu. Nē, nu davai, mēs, es pateicu vairāk jokojoties, jo yeah. Skaidrs, ka es esmu mazliet vecāks par tevi un tas... tas ko smaidi? Nu, mazliet, nu, kas ir 11 gadi, ne, kas? Par strīmošanu masko zinu. Yeah. Tu esi populārs, es sekoju tev Instagramā, tas ir sasniegums, es maskam yes. sekoju. Tāpēc par to gribēju vairāk šodien parunāt. Un pirmais jautājums, manuprāt, logiskākais no manis, no veca yeah. cilvēka, ir kā vispār sāk strīmot un kāpēc. Naudas dēļ, popularitātes dēļ, nezinu, meitenēm patīk strīmeri. Kāpēc vispār strīmo, jā, jā. Kāpēc? Nē, nu ir dažādi, es domāju, noteikti ir popularitātes dēļ, sāk strīmot vai ne, tā kā, nu grib kaut ko... nezinu, parādīt sevi kaut kā, nezinu, izvērsties, tur sākt strīmot, tur, nezinu, viņam ir tur varbūt kaut kāda baigā ideja, un tad viņš grib tur, nezinu, parādīt un kļūt populārs, mm-hmm. tad viņas kaut kādā Latvijā. Otrs ir naudas dēļ, varbūt kāds grib strīmot, bet jūs gribat strīmot naudas dēļ, aizmirstiet uzreiz, tas ir neizdevīgs pasākums. Slikta investīcija, pat nemēģiniet. Un, nu, ko vēl, kāpēc vēl? Varbūt vienkārši, lai parādītu savu skillu spēlē. Skill, tu zini, kas ir skills? Skills, jā. Spējas, prasmes. O, jā, ok, labi. Tad varbūt kaut kādu skillu ķipu parādīt, ka es tur otru spēlēju, tur kaut kādu Call of Duty pieņemsim, zini Call of Duty. Jā, zinu, bet nespēlēju. Nu, jā, var redzēt. Kaut, tu kaut parādīt kaut kādu varbūt skilliņu, ka ķipu, vot es tur tā šauju, ka viņš vot papastieties un tam līdzīgi. Nu, tas varbūt. Un ja visu kopā apvieno, izņemot naudas spēlnīšanu. Jā. Tad varētu sanākt labs streamers. Nu, ok, tā. Bet cik gados tu pirmo reizi? No, 20. Bet gadus, ir tādi, kas tu 14-15 gados? Jā, ir. Bet tas pat ir labi. Nu, tā. Nu, es tādā... par ko runāju, ka nu, tā tomēr tāda iziešana no komforta zonas. Jo, nu, es pēc sevi zinu, ka tu pirmo reizi kameru noliec, ka tu zini, ka uz tevi skatās. Tas nav viegli. Ir tīpaši tur, nezinu, 14-15 gados. Tas nebija viegli 10 gadus atpakaļ. Tu esi bijis TikTok laivos tagad? Nē, man nav TikToka. Tev nav TikToka? Nav. Ko mēs tad daram visu to? Tu ne? Ot, tad, kad tu lejuplādēsi TikToku un pieredzēsi, tu to noteikti izdarīsi. Agri vai vēl tu izdarīsi. Kāpēc? Tu tur būsi vienkārši. Nu, būsi. Nu nē, nu un pārāk. Tad tu ieiesi un nospiedīsi tādu kvadrātiņu, tāds live. Jā. Un tu ieiesi un tu pastīsies, ko tie jaunieši strīmo tur dara un runā. Nu, ne tikai jaunieši. Un tad tu sapratīsi, ka tie tā... Tā sajūta vai ne, ka tu ieslēsi tur kaut kādu kameru, kas tev man varētu vēl būt kaut kādus tur pāris gadus tur atpakaļ, ka tu ieslēsi to kameru un tev tagad kaut kas ir jāsaka. Jā. Viņiem tādas vispār nav, nu tagad viņiem ir shameless. Viņi ar ko tagad... tas ir saistīts? Nezinu, es domāju, ka ar, nu, ko tā, nu, tā kā cilvēki aug un tehnoloģijas un viss, un es domāju, vienkārši viņiem viss ir pieejams un viņiem tas tā kā vairāk... Viņiem tas liekas normāli. Jā. Ot, pieņemsim, tu pa ielu vari iet tā, ot, iet pa ielu un facetimot, nu, tur parkā, ej, tev pilns ar cilvēkiem, jā. Vai ne? Un tu tur facetimo pieņemsim, tu sievu, vai ne? Facetimo un tu te eju un kas tu runā. Kas ir facetime? Tas ir joks. Es domāju, tu nopiet. Nē, man ir iPhones, es kārtībā. Tagad man nav problēma.
Nu, jā. Kad es sāku vlogot, nu, kad es sāku, tas bija vienkārši izslēdz. Pēc tam, kad jāmontē, tu skaties uz sevi. Un tev taču arī tā bija, ka tev man nepatīk. Man nepatīk sev skatīties. Nu, es nezinu, kam patīk. Šausmīgi. Varbūt tikai Griendam. Atceries to? Varbūt viņam jā, tikai jā, patīk. Jā, to atceros, jā. Viņš patīk pats sev. Viņš jā, parasti, jā. Viņš var ieslēgt, viņš dažreiz streams slēdz iekšā. Mm-hmm. Viņš ieslēdz streamu, ieslēdz kameru un viņš tā kā streamā pusstundu uzstāda kameru, tā kā pareizi uzlikt. Un skatās. Jā, un streams iet galvenais. Visi raksta čau, čau, tu atbildēsi šodien. Tu streams iet vispār, tas ir live ieraksts. Jā. Klausies, tu, kad streamo, nu, tu daudz kontaktē ar jā. To publiku? Jā. Vai tas nav svarīgi? Nē, tas ir ļoti svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi, jā, tu, ja tu kontaktē. Tā kā, jo ir tādi streameri, kā es teicu, kuri pieņemsim ieslēdz, lai parādītu savu skillu, vai jā. Ne? Tā kā, nu, viņi tur rāda skillu, viņš tur var nosēdēt stundu un pateikt divus vārdus un viss, nu. Un tur, nu, tur tā kā no viņa tas interactions nav nekāds, viņš vienkārši pasaka divus vārdus, bet viņš labi spēlē. Ir tādi, kas labi spēlē un vēl tā kā runājās ar mm-hmm. tautu un cilvēkiem jau patīk. Un tas, kurš skatītājs, viņš jau ienāk streamā, ko viņš meklē. Viņš meklē, kur pavadīt savu tā kā izklaidi. Jā, savu brīvo laiku izklaidi, kāds meklē arī draugu, tādu kā interneta draugu, un tad viņš ienāk pie tevis streamā, tur uzraksta tur, jo šodien gāju pa ielu un paslīdēju un nokritu, man ļoti sāp tur. Kā pie friziera rupi sekot. Jā, un tad tu viņam, un kā tev tā gadījās, tur, nu vai arī pretēji, ja man neinteresē atpisies, mm. nu tā, nu nosacīt. A heiteri nāks skatīties, jo. Ko saka? Viskārt, kāds ir galvenais tev pārmetums no taviem heiteriem? Muša, laikam, tavs heiteris. Nē, muša jā, heiteris. Kāds galvenais? Pārmetums? Jā. Nu, par ko heito? Viņam uzdirsiens, vai ne? Jā, nu par ko tevi heito? Nu, tad man jāskaidro tev, ko nozīmē vārds pārmetums? Nē, es domāju tagad, ko tev pateikt. Nu, varētu būt Raimonds šitas te leja, tā kā, un leja tulkojumā uz angļu valodu ir tā kā, nu, da. Es ne... Down, nu down, mēs nerunājam, es saprotu, sorry. Jā, tu jau mani insultoji. Jā, tu esi jūtīgs. Nu nē, tu vienkārši, tu pilnīgi, tu pat pilnīgi, pilnīgi neslēpi. Nu down, nu. Nu jā. Normāli, nu vārds. Jā, vēl ar pirkstu parādi. Es nezinu, kā. Nē, nu vispareiz, jā. Un tad ir, kas vēl varētu būt? Kas, kad rādamot kaut kādu mašīnu, pagaid, kas ir mana mašīna? Ā, varbūt NPC. Ā. Kā tu zini? Es sekoju, es vienkārši stēloju muļķi. Es visus tavus streamus esmu redzējis. Ko es vakar darīju? Tā paga, kas tā bija pa spēle? Counter-Strike. What the fuck? Čistā viņš skatās? Viņš kā viņam kāds pateica, ka okay. Mana mīļākā spēle lielākos. Ne mīļākā, bet ko es visvairāk esmu nospēlējis. Pagājušajā gadā un aizpagājušajā gadā, tā varētu teikt, jā. Un kur ar izpletni lec? Farming simulators. Nē, es to nezināju. Redz. Nu, man atmiņas. Labi, reāli, kad es noķēru tevi jau. Noķēru. Klausies, kas jāizdara, lai ot, tevi skatās tagad cilvēks un grib sākt streamot? Viņam pietiek ar telefonu. Jā. Kā, jā? No tev no tagad pietiek. A, kur tu spēlēsi? Bet skaties, streamošana nav obligāti kaut kāda gameošana. Viss tas ir tai pagātne. Vat kaut ko, kā piņasam, pirmais vārds ienāk streamošana, vai ne? Nu, tas ir gaming. Nē, nu viss tai pagātne. Viss. Tagad streamošana ir pilnīgi viss. Un gamings jau neieņem nekādu pat, laikam varētu teikt, pat ne top 3, ne top 4. Paga man plīt viss te, kas tad tagad notiek? Okei, okay, skaties, ir platformas dažādas, Twitch, vai ne? Twitch, galvenais. Jā, un tu tagad zini, jā, viņš kas nezināja vispār, pirms mēs sākām filmēt, kas ir Twitch, bet tagad viņš zina, kas ir Twitch. Ir YouTube, vai ne, tur ir, tas ir vairāk tā kā tādiem video, bet arī var streamot. Ir Twitch, tā ir tāda konkrēta streamošanas platforma. Jā. Ir Kicks, tagad jauns ir Kicks. Labrīt. Jā, Kicks parādījās tāpēc, ka Twitchā aizliedz griezt aparātus, nu, jā. Kaut kādos noteiktajos mājaslapās. Un tāpēc parādījās Kicks. Mhm. Un tu vari darīt tajās platformās tik daudzas lietas, un neskaitot kaut kādu gamingu, piemēram, Twitchā ir pilns ar visādām sadaļām. Tu vari vienkārši sēdēt runāties. Tas nav gamings, bet tu sēdi un runājies ar cilvēkiem. Tu vari iet ārā, pastaigāties un filmēt, kā tu ej ārā. Tie ir IRL streami. Un ko to arī skatās cilvēki? Jā. Un... Nu, ka pēdējais streams, tas bija makšķerēt. Sēdēju laivā ar diviem draugiem, mēs makšķerējām, mēs ieslēdzu streamu. Un cik skatījās? Nē, tas nebija daudz, viņiem nebaigi nepatīk. Un cik vidēji tevi skatās vispār? Man vidēji tagad ir 310 average. Tas ir daudz Latvijai? Es domāju, priekš Latvijas tas ir daudz, tur tā kā latviešu valodā, un es nestrīmoju tur vienreiz nedēļā. Es strīmoju, nu, katru otro dienu, teiksim. Nu, katru, nu kā, nu, tur var sanākt,
trīs dienas streamoju, viena brīvs, tad vēl divas streamoju, tad atkal kādu vienu brīvs. Nu, atgriežamies pie tā, kā tu, kad un kā tu sāki streamot, kas tev iedvesmoja? Pagaidi, es jau nepastāstīju. Sorry, nu dabar. Par to turu, par tām sadaļām. A, tur vēl ir sadaļas? Jā, nu skaties, tas ir viena. Tad tu vari, aparātus vari griezt. Vai Kikā? Twitchā vari? Twitchā vari, bet tur vienkārši aizliedzam kaut kādas... konkrētu mājaslapu aizliedzu un tie mājaslapu īpašnieki uztaisīja kikus. Ā, priekš sevis. Jā, nu nosacīt, jā, priekš sevis. Tu vari, jā, to saprāsiet, tu vari braukt ar mašīnām, tu vari sportot, tu vari skatīties kaut kādu, varbūt, seriālu, kaut kādu video, tu vari tur reaktot, tu vari taisīt intervijas, tu vari, es nezinu, kas, ko tu vēl vari, šovus. Es saprotu, izvēle tur ir milzīga. Nu jā, tas tā kā varietī, tu vari tā Bet tu darīt. Saki tagad, ka gamings tā ir pagātnē, kas tagad ir pirmajā vietā? Varbūt? Hot tubs. Kodzu? Hot tubs sadaļa Twitchā es redzēju. Hot? Jā. Labi, viņa tagad nav populāra, viņa bija pagājušajā gadā populāra. Ko tas nozīmē? Nu, tas ir tā, ka, pieņemsim, ir sieviete ar apaļīgām formām. Nu, ne tā kā pilnīgi apaļīgām, bet tikai kaut kādas noteiktas vietas ir apaļīgas, vai ne? Divas. Divas. No, trīs varbūt. Nu, varbūt, jā. Un viņa, pieņemsim, sēž istabā. Istabā ir uzpūsts baseins, tur ir iekšā ūdens, viņa sēž tā kā iekšā tā kā mazā baseiniņā. Viņai krūšu gali ir noklāti ar skoču ar iksiņiem. Un viņa sēž... Es man fantāziju labi strādā. Jā, viņa sēž, viņai tur ir HD kvalitāte 4K kamera. Jā. Viņai iet streams un viņa tur par, nezinu, par vienu subu, ja viņai tā kā piesubskraibo, viņa tur pieņesam, nezinu, tur pakratās un tad, nu... Tev vajadzētu parādīt īstenībā. Hot tubs, jā. Es zinu, life comes. Bet, nu, tas īstenībā nav tālu no laivkam, jo laivkamos ir vēl turpinājums, nu, tā kā varētu būt, tur nedrīkst. Tas man interesē vairāk parasti. Jā, bet tur nav, nevar dabūt turpinājums. Savā, tas ir tāda višu versija bongakams, nu, tā kā saprot, kas ir višu versija. Ir? Vieglāka versija, nu, laikam, minu, ne? Jā. Laikam nē. Jā. Davai parunāsim, kas tev iedvesmoja sākt, nu, droši, ot es futbolu sāku spēlēt, jo tēti spēlē futbolu. Tu sāki strīmot, jo tēti strīmoja. Tēti strīmoja? Nu, pieņemsim, es saku, kāpēc? Ne, īstenībā, nu labi, okei, okay, pat tēti tur labi, nav svarīgi. Bet izgāja spēle tāda PUBG, zini tādā? Jā, zinu. Vot, izgāja spēle. Es Tik sen? Nu jo, tā kā viņa 2017. vai 16, ne, 17. gada spēle. Jā. Jā, cilvēku, nu, 6-7 gadi tagad ir. Okay. Jā, viņa izgāja, es ar draugiem viņu spēlēju. Un man tieši arī vēl bija bijusi draudzene, viņa arī strīmoja. Un domāju, es arī sākšu, nu, uzstrīmošu, nu, vienkārši, bet man bija doma tāda, ka es vienkārši strīmošu ar draugiem, vienkārši izslēgšu, nu, un es ieslēdzu YouTube pirmo strīmu, tur ir 5 skatītāji vienkārši. Un viss, nu, tā aizgājas, jo, un tad es sāku spēlēt, nu, spēlēju to spēli. Es maucu profesionāli, un tad es saprotu, ka profesionāli, zin kā, bija jāizvēlās, vai nu tu eji tā kā strīmo un profesionāli, un tur centies un tur droto to spēlīti, un tur centies kaut ko tur izsisties, plus vēl spēle nomira tā kā visi jau, jo neviens viņu nespēlē. Ātri, jā, viņa? Nu, ne ātri, bet nu, nu viņa nomira, karuši. Un, nu jā, un tad tā kā likās, ko man tā kā turpināt, tur pušot uz to PUBG, vai tomēr iet tā kā vairāk tā kā savu ceļu un strīmot, un jā, un kaut ko rādīt. Es izvēlējos to otru ceļu, īstenībā labi, ka es izvēlējos Bet tu esi, nezinu, biji tiešām labs spēlētājs tur? Jā, es biju ļoti labs spēlētājs, es biju gudrs spēlētājs. Jā, es biju ļoti gudrs. Labi, tur CSGO? Nu, CSGO es arī kaut ko spēlēju, bet tur man nepietika pacietības tur. Klausies, bet lai būtu skaista kvalitatīva bilde, ot, piemēram, cik tev ir naudas izmērā aparatūra, visa telefons, tu uz telefonu strīmo? Nē. Uz kameru? Nē, uz kameras, webkameras. Ā, webkamera. Vēl ir tādas, jā? Webkameras ir normāls, jā? Lielākā daļa viņam strīmo. Ok, tev dators, cik viņš tur maksā, cik jaudīgs. Nu, lai, lai tā bilde būtu skaista. Nu, es tagad tā uzreiz, nu, kā, es tev konkrētu cenu nepateikšu, tu pats saproti, tur saskaitīt nevar. Jo, nu jā, nu 10 tūkstoši, 100 tūkstoši. Nu, bet tu ietver visu sevī, vai ne? Tā gaismas, tev taču ir gaismas? Jā, maza LED gaismiņa ir. Nu, jā, nu normāli, maza LED gaismiņa man pietiekami. Pietiek? Jā. Bet man nepatīk, ka šitādas tās Kāpēc? Gaismas. Man spiež acis, man nepatīk, jā. Tad, kad tu strīmo, tev jau nav jāstrīmo pusstundu vai stundu, vai ne? Cik tu strīmo?
Nu, kaut kas sākot no divām, divi, trīs stundas vidēji. Tas tā kā trīs stundas. Tas nav viegli runāt. Ja tu vēl vienmēr visu laiku runā. Ja tev vēl nav kaut kas interesants, ko darīt, tad ir galīgi traki. Tā kā. Bet tā ir normāli. Nu, tu jau pirms streama izdomā, ko tu streamos, vai ne? Mm-hmm. Labi, tu pat tām cenām tu jau aizmirsi. Pats pajautāji un jau aizmirsi, ko gribēji. Nu, tu nesaki vienkārši. Trīnītis? Nu, dators cik maksā? Nu, dators cik maksā normāls? Dators... Kurš velk spēli? Nu, 2000 tāds, kas būs tāds uz olīts uz vairākiem vēl gadiem. Nu, teiksim, tu nopērc pa 2000 datoru, tad tu zini, ka viņš vēl gadus 4-5 vēl būs okay. Okay. Jā. Nu, monitori. Man ir 3 monitori. Nu, tur es nezinu cenas. Tur 3 monitori. Priekš kam 3? Tāpēc, ka man ir viens, kur es spēlēju. Otrs ir čatam un kaut kādam čats, tur pieņemsim. Tev iznāk arī tās notifikācijas, ko katrs tur streamā ir izdarījis. Nu, piemēram, piefollowoja vai ne, tur vai tur ielaikoja. A, trešais, es saprotu, divi, jā. Un trešais ir tāds, ka man tur ir augšā, tur nezinu, tur ieslēdz kaut kādas mūzika, piemēram, YouTube mūzika un pats OBS tā programmas, ar ko es streamoju. Lai netraucētu. Nu jā, un tad es redzu, ka, ķipa, kas man ir ieslēgts un es redzu, kas man skan. Nu tā. Nu, trešais varbūt arī nav tik ļoti svarīgs, bet divi monitori tagad ir must have, tā kā. Okay. Tas nu, redzi? Kaut kas arī, kaut ko mēs nu, arī jaunu. Nu, skaiti viņus. Tev ir 2000 dators, tev ir monitori, kas vēl, nu, tur 1000 tur laikam kopā, ja? Tad tev ir vēl perifērija, tas vēl ir kaut kādi... Kas tas ir? Perifērija. Jā. Tas ir tā kā austiņas, spēlīte, klaviatūra. Ā, nu, viskas tas, kā, jā, ap datoru. Jā, tas tā kā, nu, tas ir vajadzīgs. Mm-hmm. Jā, krēsls man ir dārgs, galds man no IKEA, tas nav baigi dārgs, kaut kāda gaismiņa, viss tas. Nu, es domāju, 4 tūvu piecītim varētu būt. Normāli, ja beidz strīmot, var pārdot un nodzīvot kādus pāris mēnešus. Es nepārdošu. Kāpēc? Tas tā kā... Par labu cenu? Nu, par labu cenu varam sarunāt. Labākie strīmeri Latvijā latviešu valodā. Labākie strīmeri Latvijā latviešu valodā. Ok. Viņi nav daudz. Vispār labāko tādu grūti pateikt, kas ir labākais, tāpēc ka zin kā nav tādu kā konkurentu. Vienīgais konkurents, tā, kurš varētu būt vēl agrāk, un tagad jau tā kā kaut kā nav Uldons pieņemsim. Nu viņš tā kā vairāk tāds man varētu būt konkurents, jo viņš arī tā kā interaktu ar auditoriju un tā, bet viņš pēdējā laikā tā kā ļoti maz strīmo, tā kā var teikt. A kas tevi skatās? Nu, tu saki interaktu ar auditoriju, vecumu, tu varētu, nu, tu taču saproti, plus mīnus. Protams, sākot no 18 gadiem, noteikti. Tikai, ja? Tikai, vienīgi no 18 gadiem. Un, nu, man ir cilvēki, tur ir 40 gadīgie, ir 50 gadīgie. Nu, es nevaru iedomāties sevi, es nesaku, ka tas ir pareizi. Tu ķipa man neskatīsies, ja? Nu, labi, varbūt. Labi, kas man ir jādara, lai tu man skatītu? Es nezinu, kāpēc man jāiet uz to streamu, ja man neinteresē gaming, saproti? Ja nu, jā, nu, es saprotu, ir... redzi, bet es jau saku, ka es negēmoju, tikai negēmoju. Tikai, aha. Nu, kas tev... Tu meklē, es sapratu tavu domu. Tu tagad ne tikai spēlē, agrāk spēlē, tagad arī makškerē. Jā, tieši. Es sapratu. Tik lēni. Cik laiks pagāja. Ok, nu, nē, nu, čipu, nu, jā, nu, tā arī sanāk. Nu, skaties, pieņemsim. Kas tev patīk? Nu, izņemot futbolu. Kino. Vot, es pēdējā laikā strīmos skatos filmus. Mēs varam vienlaicīgi ieslēgt pie sevis filmu. Un... Nē, tu ieslēdz manu strīmu. Un es varēšu redzēt. Kur es skatos filmu? Es pirātisko nekad neskatos. Es tā nav pirātiskā. Amazon Prime, bezmaksas filmus. Pieejamas, var skatīties. Tu izplati sanāk, tu esi pirāts. Drīkst to darīt, viņas ir atļautas. Kādas pirāts, ja pati filmas izstrādātais ieliek filmu, ka viņu var skatīties? Amazon Prime. Tu vari viņu skatīties pie sevis mājās, tu nevari izplatīt viņu. Amazonam pieder Twitch platforma. Ok, nu tagad sapratu. Tu tā... tāpat nesaprati. Nē, Netflixu tu nevari rādīt. Pareizi? Nē, Netflixu nē. Nu, tā kā es par šito, es taču nezināju, kā... Twitch Prime tu vari mierīgi sēdēt un skatīties. Un tur ir pilns visādām filmām un tur seriāliem. Nu, protams, viņi nav tur top, bet nu, ir kaut kādi, jā. Ir kaut kas. Jā, bet nu, dažreiz arī var, kā saka, nu, okay. Kaut ko citu, jā. Es iepazinu tevi, iepazinu mazliet arī to tavu pasauli. Redzēsim, cik atklāts, kas tev ar garšas kārpiņām, jo... Saprotu. Fake Night Show mums ir, redzi, laimas redzes. Es jau redzēju, jau. Jā, gatavojies? Čaulainais, smirdīgais tas kaut kāds, un tas triceklīgais, tas baigi nepatīk.
Redzēs. Bet to vēlāk sāksim ar zvanu draugam. Jā, kam zvanīsim? Tavam draugam? Nē, tavam draugam. Tev daudz draugu? Nav man daudz draugu, nē. Man ir viens jautājums, un tas jautājums skan, kāds ir bumbu atminēšanas kods spēlēt CSGO? Tu pats zini? Es zinu, kā septītnieks sākās. Jā. Un tur kaut 4-8, tur toši bija 0-5, laikam kaut kas tāds. Jā, garām? Garām. Skaidrs. Karoči... Davai telefonu, atver kontaktus. Jā, tev jā. Daudz geimeru jau pareizi ir. Tavā. Nu, skaties, tu tur Omē tikai nepiezvani. Nē, Omi es nezinīšu, tu zvanīsi, mēs tūlīt kopā izvēlēsimies, kam tu zvanīsi. Oi, nu sāc tur caur A burtiem, kam ir iziest cauri. Tur pierakstīts ir. Aleksandrs BSD. Labi, ka nē. Nē. Garām. Aleksandrs darbs? Nē. A kur tu strādā? O, nu, es neteikšu nekur. Neteiksi? Nē. No, skrūvēju vāciņām, šitos te burkas vāciņām. Andrejs autoservis. Nu, Andrejs autoservis, es pēc tam gribu atgriezties to autoservis, okay? Kas tev pa mašīnu, tu vari teikt? Audi, jā. Audi? Q7? Audi A5, 3.0 turbo, diesel injection, quattro. Audi A5 tev ierakstīs. Audi A5, tas nozīmē, es no viņa nopirku, arī nezinu, nevajag. Tā, davai, Behas, BMW. Man agrāk BMW tu esi bija. Tāds mašīnu fans, jā? Nē, vienkārši man bija Behas. Žurka, zini Žurku? Žurka? Jā, zinu, BMW, vecā. Jā, okay. Tā, jā, kas mums tev? Es ielidoju šajā T-sētā ar savu pirmo. Zini, cik man ir? Jo tu strīmoji pie stūra, skaidrs. Es nestrīmoju pie stūra. Zini, cik man noturējās pirmā Beha? Nu. Uzmaņi. Nu, es divus mēnešus. Pasies uz maniem divi mēneši. Mēnesis. Cik? 17 stundas. Tu nopirki, iegādājies mašīnu, pēc 17 stundām iedrāzies. Iedrāzos, jā. Iedrāzos sētā, jā. Tā. Nu, gadās, kam negadās. Holandietis. Tas varbūt vēl zina, bet es šaubos, ka viņa numurs, baigi vecais numurs noteikti ir. Tas ir Hoļa? Jā. Es pazīstu viņu. Es šaubos, ka numurs vēl ir tāds pieejams. Irīna Jāņa vārti. Paļaļ, tu ne? Tu vari tos nelasīt, lūdzu. Nu, no Jāņa vārtiem vienkārši ir. Es sapratu. Ko man te... Nu, es te neredzu neko ar e-sportu saistīt. No, ar e-sportu tur nebūs rakstīts, tur Andrejs e-sports. Tā nebūs. Meklē... Makleris. Meklē tev Grijāns. Tev ir savs dzīvoklis? Jā. Jo makleris noteikti zinās bumbas kodu, jā. Nē, es vienkārši... Nu, tur... Ko nozīmē Malinka un, cuku, un tas zietkāpums? Tā ir Rebeka, tā man draudzina. Malinka? Nu jā, nu es viņu tur... No... Tu esi romantisks? Jo, es esmu, man liekas, es esmu romantisks. Viņi saka, ka es neesmu romantisks, bet man liekas, es esmu romantisks. Kas ir romantiskākais, ko tu izdarīji Malinkai? Laikam ļoti romantiski bija, es paņēmu kuču grilu, man tāds pārnēsājums grils. Mm-hmm. Mēs atbraucam uz saurietu pie jūras, mm-hmm. Es uzcapu gaļiņu, tur pēdām, nu tā uz plediņa, tur pasēdējām. Seks? Nē. Vēl nebija vispār vai tur? Nē, bija, bet tur nebija. Monster Fujax 2! Monster? Pagaid, tagad ir jādomā, šitas ir, man liekas, tas nav pat Monster Fujax, tas ir vienkārši, kurš uzvarēja giveawayā, un es viņu vienkārši tur pierakstīju, tā kā ne. Nu, normāli. Un tagad man jautājums, ko tu slēpi? Necel 1, necel 2, necel 3, necel 4, necelt, un Nikola tālāk. Necelt. Es domāju, es nevaru atcerēties, bet man liekas, es kaut ko pārdevu. Laikam es savu žurku pārdevu. Mm-hmm. Jā, bet tā bija laikam kaut kāda vecā. Man bija trīs žurkas. Viena ieliku sētā, otra man bija origami tāda. Man liekas, ka man par viņu kādu zvanīja, vai es kaut ko arī nopirku, nu pārdevu. Prusaks, viņš spēlē? Jā. Geimo? Jā. Zvanam? Nu zvanam, jā, bet es nezinu, vai viņš kodu zinās, bet vai zvanam? Nu, ja nezinās, tad tu zaudēji. Zvanam Prusakam! Paskatiet tu labākajā Latvijas šovā obligāti. Ar labāko. Es nezinu, vai viņš man pacels vispār. Viņš nav tāds, tipa tāds, kurš varētu pacelt. Jā? Godīgi, jā. Viņš man arī Instagram atbild tur pēc nedēļas, var teikt. Jūs nekontaktējat? Nē, mēs kontaktējamies, bet kaut kā. Jā, viņš man nometīja. Nu, draudzība finiš. Davai padomā ātri, kam mēs varam uzvanīt. Davai, es tur pastīšos. Varam manam tētim piezvanīt? Nu, neīstajam, bet tā kā ķipa tētim. A ko nozīmē ķipa tētim? Nu, man ir tāds Twitch draugs. Jā. Viņš ir vecāks par tevi.
Un viņš arī strīmo, starp citu. Viņam uzvārds ir Petros. Viņš varbūt zinās. Nu, davai. Viņam iesauka ir Kubiks. Kāpēc? Un man zvona pusaks atpakaļ. Davai, cel. Petrom tāpat piezinās. Tā pagaida, man jāieslēdz skaļums ir. Prusak, pagaida, lūdzu, pagaida. Jo, bro! Jā, sas. Jo, es tev neiztraucēju? Nu, tā kā... Visiņ, bet es klausos. Klausies, es esmu tādā ritīgi krūtā šovā pie pensionāriem. Kā saucās? Fake night show rulete. Fake night show, karoči, saucās. Un man ir jāizvēlās vienam, kam piezinīt. Nu, tu tas esi tu, redzi, jā? Un tev jānosauc ar Counter-Strike'ā Bumbas kods. Bumbas kods? Jā, lūdzu, bro. Es tak nezinu, večus Bumbas bro, kods. Sākās ar septīt. Es tikko spēlēju CS2 pirmo premjera maču, bet es nepēdēju tam uzmanīt. Nu, man tur... liekas, tur bija 7-4, man liekas. 7-3, 7-3, 7-3. A, 7-3 sākās? Jā. 7-3. Karlē, nezinu, CSA Bumbas. Davai uzzināt labāk, man vēders jau rūts. Man kaut šī, ja neuzminies, man būs jāgriež rats kaut kāds un jāiet kaut kādi triceklīgie, smirdīgie, čurainie kaut kādi. Kas tie? Jā. Tu plazanī reāli nepareiziem nūģim, bet... Jē, Google, lūdzu! Tu ieraksti! Jē, Google! Ā, sapratu! 7-3, 5-5, 6-0-8. Ir! Let's go! Paldies, parādā sākās. Jā, labi. Nu labi, Oli, Aliņš normāli. Tas labāk nekā triciklīgo vēst. Labi, uz jau paldies. Davai. Čau. Jā, sveicieni jūs pensionāri. Paldies Prusakam, viņš izglāba tevi. Es nezinu, ko mūs... Dadomājās Google iet, ak, Dievs, tas ir pirmais, kas jādara. Bet forši, ka viņš ir godīgs, viņš nesāka googlēt, viņš sāka teikt, ka viņš ir nūgis un vispārējais. Un Google forši, viņš tikai tā. Kam interesē, kas ir forši, galvenais, ka es uzmanēju pareizi. Jā. Mēs zvanīsim vēl vienam. A, ko mēs viņam varam uzprasīt? Nu, nezinu, tev mums jautājums kaut kāds ir sagatavots vēl viens. Vai to pašu varam piezināt? Vai to pašu? Vai? A, viņš spēlē, ja, kaut ko arī? Jā, viņš spēlē. Viņš ir kaislīgs CCS fans. Davai uzvanīsim. Jā, davai pat piezinīšu. Karoče, Kubiks ir Vladimirs Petros. Jā. Viņš, karoče, teiksim tā, kaut kur strādā. Mm-hmm. Un viņš spēlē datorspēles un arī strīmo. Čau, Petro, klausies, bro. Nelamājies, neko nesaki. Es zinu, ka tev jau lienārā. Karoče, es esmu šovā tagad, un man ir jāizvēlās viens, kam piezvanīt. Un es izvēlējos, bro, tevi, manu Twitch tēti, ka es tev piezvanīšu, un tev ir jāatbildi kaut šos jautājumu. Ja tu neatbildi, tad man ir jāiet kaut kāds sūds, bro. Tā kā lūdzu atbildi. Jautājums ir šāds. Kāds kods ir Counter-Strike'ā Bumbai? Zini, Counter-Strike'ā ir bumba, kad tu viņu defjūzo, tur ir kods jārakst iekšā, ar septītnieku sākās. Kods? Raimond, tu laikam būs ļoti slikti. Nu, tu vari padomāt bišķi, vismaz kādus random ciparus samest, no šo sanāks, lūdzu. Kods? Nē, nezināju. 2 gadu spēlē to ir. Skatījot kodu. Vispārīgi. Ar septītnieku sākās, bro, Google arī ir kas. Raimond, nezinu, ko davāt. Bro, tu speciāli, tu pat necenties. Nē, ko davāt. Tu saproti, ka man to būs jāiet vai nu sāļais, asais, smirdīgais, čurainais, kaut kāds glumais? Nu, Raimond, laikam to būtu tev jādara. Paldies, Petro. Paldies. Es metu tev klausuli nos, man neinteresē vairāk visu, Petro. Veiksu, davai, nezinu, tačies. Labi, ka Prusaks atzvanīja, vai ne? Jā, redzīstībā labi, ka Prusaks atzvanīja. Viņš speciāli, viņš zina kodu, viņš speciāli tā dara. Tu tā domā? Es zinu. Respekt Prusakam, klausies, tu... Strīma laikā bļauj. Zini, tāds ir strīmeris Speed. Wow! Jo viņš daudz ar futbolu, tāpēc viņš daudz ko... Tāpēc. Messi vai Ronaldo? Messi, protams. Kas par jautājumiem? Laukā. Nu, nē, Messi. Bļauji, jā? Un ko tu bļauji? Lamājies? Jā. Ne, daži es sanāk izlamāties. Nu, tīpēc, ka nesanāk, ja kaut kas tā? Nu, jā, bet es cenšos tā kā nelamāties, bet nu, kaut kādi tie stabilie, tīpa B, nu, tīpa, sapot, tie vienmēr... Bļāviens.
Jā, bļāviens, drits vai kociņš šitie. Jā, tie izlien ārā parasti, bet es cenšos nelamāties, jā. Mm-hmm. Kā... Bet pārbaudīsim, cik skaļa rīkle tev ir. Nākamā rubrika – Bauri. Tātad, rubrika – Bauri. Interesanti? Es nesaku, man nolika šito, un tu pat nesaki, kas man jādara. Es prostu sēžu. Mums katrs viesis mūsu izcilajā, labākajā fake night šovā ruleta bļaus mucā. Nu, mums liekas tas interesanti un smieklīgi, iedomājies. Un, cik tev gadi? 3-7. Un sezonas beigās skaļākais dabūs balvu. Jā? Es tā domāju. Kādu balvu? Tipa rokas spiedienu? Nu, tipa tur malacīts kaut ko tādu. Atslēg piekariņu vismaz. Jā, tev tur iekšā ir redzi, jā? Tāda štelle, kas izmēra rezultātu. Tev ir trīs reizes. Tu trīs reizes vari bļaut, ko tu gribi, bet es piedāvāju bļaut NPC. Man liekas, tas ir forši. Nē, bet tas nav tā kā ķipa... Man, nu, nē, tas tā kā NPC. Tu apvainojies, ka tev ir savs dažreiz? Da, nē, man pie dirs jau ir. Jā? Jā. Īpaši, kad nav neko ne. Nu, labi. Es jau gribēju tevi insultot, bet neinsultot. Nevajag insultot. Nē. Kāpēc ģenerālis? Pirms tu bļauji, kāpēc tev tādu iesauku? Es biju, agrāk man bija niknēms, bija ģenerālis orgasms. Jā, man bija tāds, kad bija jaunāks. Nu, kad man bija 19-20 gadi. Un tad, nu, es vienkārši sapratu, ka ar tādu niknēmu es tālu netikšu. Nu vai ne? No, tikai... Nogriezi, jā. Jā, nu iedomājies, tu man šodien būtu jāprezentē. Mēs šodien uzaicinājām ciemos ģenerāla orgasmu, tas šitādi sēž, jā. Nu, čip, nu kāds ģenerāls orgasms? Tā vienkārši palika ģenerāls. Un tad vienkārši varbūt kaut kā jā, no. Cilvēka fantāzija dažreiz. Nu jā. Davai, nu, ko bļausi? Vai kaut ko, tipā... Orgasmu vari bļaut. Orgasmu mēs nebļausim. Tād mēs nebļausim. Bet tu visi jau normāli akustika te notiek. Jā, jā. Okay. NPC? Nu, iedodat piemēru kaut kādu. Man nekas nav jāprāt. Tu vari pat neko nebļaut. Ā, bļaut. Vienkārši ātri. Jā, davai vienkārši ātri. Iedomājies, ka tev vairs... Es gribu uzvarēt vienkārši. Tu ieslēdz streamu un nav neviena skatītāja. Kā tu bļautu? Bļaut, vai būs? Davai. Būs, what the fuck. Nē, zini, kad ir kad lielāks skaļums? Tā, kad tu aparātos nopērts bonusku pa kādiem sotaku jā. Un iedot atpakaļ 50 centus. Vot bļauju par šito sajūtu. Tu vienkārši šitā vienkārši bļaut, ja? Jā. Jau var jau cipa? Var, davai, mauc. Bet zini, kādi vajag tuvāk mikrofonu noķītot bišķi. Davai, davai. Nu un pēdējo. Vēlreiz? Jā, es domāju, ar diviem pietiks, man jau sūdīgi paliek. Ģenerālis Bauris, līdz uzzināsim pēc īsa brīža, cik cipariņi tur ir jā? Uz aparātu. Wow, wow, wow! Tāds maziņš. No manis tas skan forši. Bet tu esi skaļāks par Edgaru Buļu. Sims. A tu esi bļāvis? Jā, neatceros rezultātu. 128,3. Un ģenerālis šobrīd ir līderis šajās sacensībās. Uzvara. Visu cieņu, visu cieņu. Nu, skatīsies visus tagad raidījums. Pagāja iepriekšējais kāds bija? 125. Tas jau tikai pat ir... Kas tur? Tur viss ir ļoti... Da tuvi, plus, mīnus, jā, tu. Okay, okay. Un mēs ķeramies klāt pašai garšīgākajai, pašai interesantākajai. Bet šitie tu būs? Brīdis, kad es saprotu, ka man maz maksā. Rubrika Norī Krupi. Ko teiksi? Nu, ir okei. Okay. Jā. Tehniski. Tev tehniski ir okay. Asais, čili, piperi, kaut kādā supermērcē, 500,5 miljoni to mērvienību, kurus es vienmēr aizmirstu. Gliemji, zīvs... Atgaiņā mušas. Tur. Zīvs galerts. Un viņas te stāv viņas nedēļu. Viņas jau pie manas ūdenī jau ir. Nedēļu šis šeit stāv. Tad tur ir mīdijas kaut kādā mērcē negaršīgā. Mm. Kalmārs ar pildīts ar astoņkāji un mans favorīts jackfruit, kas smird nu, nereāli. Kur kas tu tev? Ēstu no šitiem, ja vajadzētu tā kā apēst? Nu, tā kā reāli vajadzētu apēst, kur tu paņemtu. Nu, te no visiem šitiem. Es mīdijas. Mīdijas arī mīdijas. Tur ķiploku mērcī, tad nu, skan labi. Nezinu, neesmu garšojis. Tev ir kaut kas pret asu? Jā. Nu, tā kā man nepatīk. Nepatīk tā kā, as? Es ēdis tā kā asāko to čipsi. Nē, čipsi. Nē, nē. Es vispār ar aso nedraudzējos. Nē, nekad mūžā. Jā, sūdīgi bija? Tur nav sūdīgi tajā brīdī, kad tu apēdi, tā kā ir slikti vai ne. Bet tu to ātri var nosest ar kaut kādu pienu. Mm-hmm.
Bet kas notiek kā? No rīta? Ej tu nos, tur ir pienu jāskalot. Es dzirdēju. Tur ir žoska. Noteikumi. Ļoti vienkārši. Tev ir iesūtīti no mūsu producentu grupas trīs jautājumi man. Man ir nosūtīti trīs jautājumi tev. Kurš grib sākt? Gribi sākt? Tas kā, ķipā, ja es tev uzdodu jautājumu, jo ne? Tu nepareizi... Davai, izdomāsim, kurš sāk pirmais atbildēt uz jautājumu. Tu vai es? Tu esi viesis, lūdzu. Nā, tad es tev uzdodu jautājumu. Tad, jā, tad man vispirms jāgriež, ko es ēdīšu, ja neatbildēšu. Saproti domu? Ja saprotu domu, jā. Bah, mums ir Laimes Rats, kas ir aizņemts no Latvijas televīzijas. Smirdīgi, tas ir tas auglis, jā? Ja? Es jebkuru Let's jautājumu. Go! Es jebkuru jautājumu atbildēšu. Ja? Nu, es varu izvēlēties kādu no šiem, vai ne? Secība nav svarīga. Nosauc Svetlanas trīs sliktākās īpašības. Mierīgi. Nopietni? Nopietni. Šito es neēdīšu. Es pat izvēlētos, kura meita man ir mīļākā. Šito nekad neēdīšu. Sliktākās īpašības... Bet davai tādas normālas sliktākās, jā. Nevis tur zini, tur ķipa tur slikti redz, tur nezinu, vai kaut kas tur slikti nezinu. Slikti dzird? Slikti dzird, jā, vau. Nē, daudzi runā par to, ka nu, viņi tur ir bildes tādas pikantas, es nezinu, sekoju, nesekoju, zini. OnlyFans, jā, es esmu. OnlyFans viņai nav, viņai ir Patreons, bet viņai tur viss. Labi, gan viss. Un man dažreiz nepatīk. Dažreiz nepatīk, bet viņa ir pieaudzis cilvēks, bet arī es netēlošu no sevis tur kaut kādu, ka ģipā viss ok un man nav jūtu. Nē, man tas nepatīk. Tad man nepatīk, ka viņa pārāk pareizu dzīvesveidu. Pārāk pareizi. Es tagad domāju, kādas tās varbūt rakstura īpašības. Tā kā. Nu, es saprotu domu vai ne, bet grūti nosaukt tādas. Rakstura īpašības? Nu jā, nu tur tā kā, nu, vai ne? Sliktākās īpašības, tur nav rakstura īpašības. Karoči, pirmais ir par tām bildēm, bet tā nav īpašība droši vien, jā. Otrais ir, ka viņa pareizi ļoti ēd, nedzer alkoholu un man ir grūti. Pārāk pareizi. Pārāk pareizi. Un trešais, laikam, ja mums ir kaut kāds strīds, jā. Tad viņa ļoti forši ignorē mani, a mani tas tracina. Tas ir, ka, tas ir slikta, tas ir tāds bullings kaut kāds, es nezinu. Tas ir tāds bullings, ka viņa liek tev justies vainīgam. Jā, jā, jā. Kaut viņai vainīgam. Un viņa ignorē vienkārši šitie trīs, laikam. Jā, jā, jā. Es atbildēju uz tavu jautājumu? Nu tā, tas, nu jā, okei, okay, atbildi pieņemt. Nu labi, jā. Davai, tagad tu griez. A man tagad jāiegriez? Jā. Okay. Uz kuru pusi vai vienalga? Uz jebkuru pusi. Ceru, ka smirdīgais. Din, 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 din. Čaulainais? Čaulainais? Gliemeži. Gliemeži, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Es varētu arī apēst, principā. Varētu apēst, jā? Jā, jāizmanto iespēju. Nu, davai, producenti, neesi, tiešām. Neskaitot influencēšanu un strīmošanu, kas ir tava oficiālā darba vieta? Man tagad tīpat tā kā godīgi jāpasaka, vai ne? Un jā. Es nevaru pat samvelot. Ķipā, tā kā burku skrūvēšana cehā neskaitās, vai ne? Dod gliemežas. Kas sastādīšos jautājumus? Kāpēc viņa tik pretīgi izskatās? Tur ir dakšiņa, ja gribi. Oh, what the fuck, viņi pēc nāves smird. Nē, es it kā nevemšu, bet nu, jā, mazums. Viņš šisti ir ēdami, vai jūs vienkārši nolasījāt? Nē, viss ir ēdams, viss ir vienīgais, ka jā, alergija tev uz mīdijām varbūt. Viņi smird pēc nāvi, pēc tārpiem. Es nezināju, ka viņi pēc tārpiem smird, bet smird pēc tārpiem. Un tad, kad ir smirdīgs, tad ir ļoti grūti. Vienu, nevajag vairāk. Man žēl tevi, goda vārds. Labi, neko nesaku. Viņš garšo kā tārps kaut kāds. Jā, ja man izskatīs, es tagad redzēju tavu. Tur tā kā, nu nē, viņš, saprot, viņam tā kā, es pat nezinu, tu zini tā kā, kad maize sastāvās un ir pelējums, un tu atver to pieņusim, un tur tāds gaiss. Vai mēs nerunājam, tā viss ir sūdīgi, tu vēl te par pelējumiem. Tā kā pelējums kopā ar tārpiem un zāli vēl kaut kādu. Kāpēc tu nevari atbildēt par tev ir darbs? Tas jau nebūtu darbs atbildēt. Bet kāpēc tu...
Nu, tāpēc, ka slepkavot es negribu, lai cilvēkiem jau zinu, kur strādāju. Man liekas, tā kā tas ir... Private kaut kāds tev gribās, jā, tas private. Ne tā kā private, vienkārši cilvēki var kaut kādā veidā... Stalkot? Jā, kaut ko varbūt izdarīt sliktu vai ne. Mm. Nu, zini, kāda latvieša ir tik ļoti skaudīgi, tā kā, nu pieņemsim. Man tur nav ko nav ko, bet vienmēr tur atradīsies viens, kurš nezinu, tur izdomās kaut ko, nu. Nu, tipa, ja es tur strādāju, tad gan jau tur stāv mana mašīna, es tur piebraukšu, viņam riepas nopim. Nu, vai pimpi uzzīmēšu. Jā. Davai tālāk, otrs jautājums man. Nu. Lūdzu, smirdīgo. Triciklīgais, tas ir. Čista triciklīgais? Jā, tas ir gala ar zivs. A tu jau cipa gatavs ēst jau? Nē, es pasmaržoju jau. Bet tev normāls arī, tā kā. Gliemi Francijā vispār, nu? Nē, nu viņi pēc kaut kāda, nā, es viņus neesmu tik dienu. Davai. Tā, nu labi, jautājums tātad. Tev šodien ir jašķirās no Kareļina vai Aivara, un nekad vairs nevarēsi pat runāt, sadarboties. Kurš iet prom? Cūkas jūs. Nu, es apēstu. Viņš neizskatās tā kā tik sūdīgi. Viņš izskatās tā kā tā... Viņš izskatās labāk nekā atbildē uz šo jautājumu. Jā. A tu esi ēdis to, nu, vienkārši gaļu želejā tā kā. Nu, jā, galerts man. Jā, galerts nice ir, bet ne? Bet zivs man kaut kā tas... Bet zivs, jā. Šaubus. Bet tu ne tikai cinepītes, nā, mārutki. Bet tu ņem ar šito ar gaļu, ne tikai tur šito tā. Tev ļoti slikti. Nē, bet nav. Spēnī. Vispār es gaidu. Jā, vispār nav. Tur pat nekāda ķiplociņa nav, nekā tāda. Tur ir zivs. Nu jā, tas ir zivs. Bet viņa ar šito kopā... Ar želeju neiet? Kaut kā neiet. Neiet, vēl vienu domāju. Vajag apēst vairāk. Nav garšīgi. Nu? Nē. Bet ar burkāniņu pašu pamēģinu. Tur burkāniņš kaut kā. Mums tas piedot kaut kādu. Nē, šis man paveicās. Es domāju, ka tu arī apēdīsi. Nav. Tas kā bija pirmajā raidījumā par lakricu. Man lakrica negaršo. Man arī negaršo. A, tur bija kaut kāda super lakrica. Tu viņu ēd pretīgi, bet nav. Nu jā, nu, nebija. Tu gliemis pagaršo. Ot, nē. Labi. Labi, mana kārta, jā? Davai. Iegriežu. Tā, ui. Kur ir? Gan iznogrīt. Klausies, tev traki jautājumi, ja godīgi. Nu, gluma. Ko tas nozīmē tagad? Glumais. Un kas tas ir? Tas ir kalmārs ar astoņkāju. Mēs varam, bet man tagad vai jāatbild uz jautājumu vai... Vai jānomirst no alerģijas, jā? Tev ir alerģija, jā? Jā, man ir alerģija. Nu, man ir alerģija uz astoņ... Tu esi pagāju, tur astoņkājs ir arī iekšā. Iekšā. Jā, nu es vienreiz gandrīz nomiru, jā, bet tā kā... Nu, zin kā, tu uzdod jautājumu, es pastīšos. Šeit tādi jautājumi, ka tev būs jāiet visas reizes. Jūs traki, veči un dāmas vienkārši. Jā, nu varbūt tad varam pārgriezt ratu pēc vai tam. Vai tu esi kādreiz apkrāpis kādu savu sekotāju un kā? Apkrāpis sekotāju. Nu, bet godīgi, tu vari, protams, pateikt, nē, bet nu... Es domāju, ka es noteikti esmu, bet man nenāk prātā nekas, ka es būtu kaut ko apkrāpis. Man nenāk prātā. A kā tu vari apkrāpt? Netīšām. Varbūt kaut kā netīšām. Giveawayā nedod balvu. Jā, varbūt jā, ka varbūt es neesmu aizsūtījis. Es vienkārši esmu aizmirsis, neesmu aizsūtījis. Bet šaubos, ka tā. Jā? Jā, man liekas, ka... Tu kārtīgs puļka, jā? Nē, es vienmēr esmu izdarījis. Varbūt, zin kā, tipa, tu apkrāpi un tu es to nezinu. Tipa, tā kā tu nu, pasauk par giveaway. Bet varbūt... tu zinātu, tev rakstītu tas cilvēks. Nu, tu atcerētos. Ja man zinātu, ja man rakstītu. Jā, varbūt pagājušajā gadā, kad bija meetups. Bija, nu, tā kā zini meetups, mm-hmm. kas ir tipa, jā, kaut kāda satikšanās. Un man liekas, ka es biju... Lai, sauksim to laikam kā apkrāpšanu. Jā. Karoči, nu, teiksim tā, ka tas jā. Tā. Tu pēc tam nu, pateiksi, vai tā ir, vai tā nav. Un, teiksim, bija pie, es neatceros jau kur, bet kaut kur tur pie Origo bija. Un es biju pie Origo, un, teiksim, bija sarunāts divos. Bet es biju atnācis, laikam, tur pusdivos, kāds kaut ko tur atnāca. Un nebija tur nekāda tur daudz cilvēku. Un tas nebija tās pilnīgi oficiāls mītas, tas bija vienkārši, ja gribat nākat, ja gribat nenākat. Bet es te būšu līdz diviem.
Un beigās es nebiju līdz diviem. Es bez 22 ķipa aizgāju projām. Bija čuvoks, kas no Jelgavas un kaut kurienes tur brauca, un viņš tieši tur bez 5-2 atbrauca. Es neteiktu, ka apkrāp tāda nesmuka situācija. Jā, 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 jā. Nu, bet tas tā kā ir apkrāpšana. Nu, tā jā, kā nosacīti. Es tevi saprotu. Nu, tas jo nebija varbūt tik ļoti zina, traki, ķipa. Tas nebija tā kā ļoti traki, lai... Pārdots, pieņemts. Pieņemts, tad labi. Nevajag tev es to sūdu. Nenumirsim. Trešais jautājums. Varbūt nākamajās epizodēs par diviem jautājumiem komandā. Mums pietiks ar diviem jautājumiņiem. Let's go! Bet šitas es nezinu, man producenta kaut kāds ļoti ļevos iedeva. Labi, tu gatavs esi? Es, nē. Parādi savas pēdējās 10 fotogrāfijas telefonā. Paskatīšu. Nē, tev jāparāda, tu desīsi ārā. A kas man var būt tur? Nu, netīk skatīties, tagad no, pēkšu skatīties. Nu, man tur screenshoti būs. Screenshoti no PPK. Ar ko? PPK čats. Varbūt labāk apēst. Ar tur kaut kāds žoskīs screenshots to ir. Ar šito rādīs, tad 10 no, screenshotus rādīs. Protams, arī rādīs, ja mēs visi smiesimies. Es jau labāk... Tu atgaiņā mušas sākumā tikai. Mušas lido uz sūdiem, tas... Bet viņš iekārši smird. Bet es mazliet labi. Bet mazliet. Viņš garšo labi. Viņš vienkārši smird gaņa. Tu šitā izdari, vienkārši turi un visi jā. Turi un ēd vienkārši. Un domā par labām lietām. A te, viņš ķip tādi gabali ir? Man jau tu... Nu nevar būt, ka tik traki. Aiz skatāties savu screenshotus. Es nevaru, es neapēdīšu. Tik traki? Man šis... Man tā bija no surstrominga reāli. Kas? Nu, bildes, es tūlīt pastīšos. Sieva, mamikins, istaba nesakārtota, šlesers, ķinkovs. Šlesers kā? Gols un sastāvs sestdienas spēlē. Jā, varat rātīt, paldies Dievam. Fū, tev čista te smirdoņa kaut kāda kā no kapiem. Tā. Kur man rādīt? Nu, sieviņu uztaisīja screenshotiņu. Te ir video. Ko mēs ar video darām? Tas tika? Ir man Mikins. Es viņu kā, kāpēc tu viņu skaties? Tāpēc, ka viņu šodien izraidīja no... Nu, viņš aizbrauc projām un es, man prieks liels par viņu. Ā, ka viņu izraidīja projām? Jā. Haters es. Kaut kāda istaba izskatās pēc kameras? Meitas nesaklātā gulta. Ā, izskatījās pēc kameras Norvēģijā. Otra tāda pati bilda arī. Tā, tad ir šlesers. Kas tev prasa šleser ir? Jā, šodien no rīta ieslēdzu panorāmu, viņš bija panorāmā. Un PPK čatā iemetu, kā labrīt visiem. Man ļoti patīk šis cilvēks. Jā? Yeah? Ok, ok. Ir Ciņkov, seko līdzi. Ok, Durņeva, ne Durņeva, kā Duģ. Viņš? Duģi. Duģi, jā, tur štāte intervija. Tur citāti interesanti bija. Jā, yeah, labi. Tā, futbols, mazas bērnas filmē. Labi. Tā. Stas ķiem. Tas ir sastāvs uz Stas. A kāpēc Stas? Nu, tāpēc, ka Stanislavs, ko es rakstīšu, man tīm. Ā, skaidrs, es domāju. Saīstinājums kaut kāds Stas. Tā, Nikita, Andrejs, Vaģiks, Eriks. Eriks pats pēdējais, ka viņš ir Eriks. Tas ir uzbrucējis, viņš ir augšā. Viņš ir apakšā. Ā, tas ir uztaisīts kā schēma. Kā schēma. Jā. Jā, es negribēju. Man liekas, arbūs. Artūrs, labi. Tā, Kārums Sieriņi savu sievu uztaisīja. Nu, visi jau 10 bija. Nu, labi, bija 10, pagaidi. Tie 4, 7, 10, nu, es vēl tālāk. Kaut ko interesanti jau jāatrod. Es tiku galā kaut kādā veidā. Vēl griežam? Vēl veiksmi, griez. Nu, man vajag kaut ko, man vajag tos diļu mērcējais vai kaut kas tāds. Atkal, kas nē, tev būs galerts. Normā. Ja būs, es nevaru tagad... Možu pārgriezt vienkārši ratiņu pa jaunumu. Nē, kāpēc? Tu negribi zivs galertiņu? Da tu jau esi ēdis to, saprotas. Nu, gribi aso. Karoči, es griežu pa jaunumu. Nu, davai. Triciklīgais. Jā, jā, tev būs jā. Jā? Jā. Tas ir galerts?
Vēlreiz griez. Vēlreiz griez. Nu, aiziet! Bet tev būs jāiet, tu neatbildēsi uz to jautājumu. Nu, tev producentu grupa ir labi pastrādājusi. Labi, davai. Es dzirdēju, nezinu, no kurienes es dzirdēju, ka tu tikko iegādājies zemi. Cik tu par to samaksāji? Es tagad domāju, ķipa, tā kā... Melot nedrīkst. Pagaid, bet šis jautājums jau uzreiz būs, tipo, uzreiz, vai ne? Tā kā, ja pat es neatbildēšu uz viņu, tāpat ar šis jautājums jau būs jau. Viņš jau ir. Tu jau atklāji visas manas kārtas, tāpēc, ka neviens nezinu, ka es iegādāju uz zemi. Tu strīmā vai tad neteica? Nē. Ā, nu tad es nezinu, nu, man ir rakstīts, ko? tu sanāk, jau ir atklāts viss. Nē, es varu pateikt tā, ka es pateikšu. Tā paēd, paskaties. Nē. Nu, nevajag zināt cilvēkiem par svešām naudām, davai ēd. Man liekas, es esmu ēdis šito fruitu. Nu, nē. Nu, es mēdis, jā. Nu, smied riktīgi, jā. Nu, tāpēc, ka smirdoņi iegāja mutā. Viņš ir pa nāsīs. Bro, veci. Nu, smird. Viņš vienkārši smird. Tikai dēļ smirdoņas bišu uz augšu pavilka. A konsistence? Konsistence ir okei. Okay. Garša. Gari ir okei. Okay. Viņš zina, kāpēc kā garšo? Pēc veca mango. Pēc tāda veca mango. Es jauno ēdu vienreiz dzīvē. Tu man vecu saki. Nē, tagad pēc garšu palika riktīgi. Nu, smird. Viņš smird, jā. Ģenerālis ir vecis vienkārši, visu cieņu, norīja krupi, norīja divreiz, bet bija gatavs arī pateikt. Tā kā man, jā, es biju gatavs pateikt, bet es neteikšu. Bet nesaki, tagad nesaki, jā, kas tu muļķis esi. Tā bija rubrika norīja krupi, pati patīkamākā daļa šajā Fake Night Show ruletē. Un mūs sagaida vēl viena pēdējā noslēdzošā rubrika – ģimenes biznes svētā 5 minūtes. Svētā 5 minūtes. Tu jau es saprotu, esi pazīstams ar manu sieviņu. Ja? Nu saki godīgi kā vīrietis. Nu, ka pazīstams kādā ziņā? Nu, tur jums naudu nodeva. Tu à, nu tādā ziņā, jā. Tā, kas par smaidu man nepatīk? Viss. Tas ir viss. Tu teici, ka tev nepatīk tur Patreoni un OnlyFans. Tā labi, nomierinies. Nē, es jau neesmu. Klausies, viņa uzdos tev 5 jautājumus. Viņa? Jā. Kā mums būs tiešai? Nē. Ir ierakstīts. Viņa ierakstīt. Speciāli tev nopirka jaunu kleitu. Speciāli priekš tevis, lai uzdot tev jautājumus. Novērtē un tāpēc atbildi godīgi lūdzu. Okay. Lūdzu, tikai pilnīgi. Nu lūdzu. Lūdzu! Jo jautājumi ir forši. Uzspiet play, skaties. Un, kad beigsies pirmais jautājums, nospiet lūdzu pauzīti. Tā, no skaņu man jāskatās, vai ne? Jā. Sveiks, ģenerāli! Es jau sen gribu tevi kārtīgi izjautāt. Un tu atļauj šito filmēt? Savai svētē 5 minūtē. Tāpēc esmu tev sagatavojusi 5 pikantus jautājumus. Un es ļoti ceru, ka tu atbildēsi godīgi. Un tad pirmais jautājums. Cik gados tu zaudēji nevainību? Pauzīt. 17. Nu, tas normāli. Nu, jā. Es gaidīju kaut ko agrāk. Na, cik būtu nenormāli? Tavu prāt. 15. Nenormāli? Nu, tas bišku pāgaru, man liekas. 14. 15 jau ir... Tad okei okay, man. Jā, labi. Tagad jau okei. Okay. Varbūt vēl 10 gadus atvoju 15 būtu tā, what the fuck. 17. 17, jā, man 17. Bija forša? Nē. Nē, man liekas, ka nē. Pirmā, kam pirmā reize, man liekas, ir forša. Nu, tā kā, nu kā, nu tā ir forša tādā ziņā, ka ķipa... Notikums. Jā, notikums, bet tādā, ka ķipa tur kaut kādu sajūtu ziņā, nu... Mm-hmm. Abi divi tur nesaprot, kas notiek visu, kas jādara tagad. Nu, tā kā, nu tas ir... Okei. Okay. Jā. Tālāk? Tā. Otrais jautājums. Vai gultē tu ar esi generālis? Nu, kādā ziņā, ķipa, nu jā, no nu, tu esi vedējis, vai jā, tevi, es vai dominants esmu, protams. Dominants? Nē, dažreiz man patīk, ka, nu, uh-huh. Nē, es esmu dominants, nu arī, nu kā. Bet pārsvarā tu?
Nu, pārsvarā es esmu dominants. Jā. Es esmu alfa male, sigma male. Wow! Okay. Zini, kas ir sigma male? Es pat zinu to stulbo dziesmu. Sigma, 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 šitie bērni man skatās. Es zinu, ja? Kaut kas tāds. Jā. Pareizi. Krinž. Krinžuha. Krinžuha. Labi, viss pareizi, jā, viss kārtībā. Nākamais jautājums. Trešais jautājums. Vai kādreiz garojos strīmus tev ir bijis seks? Strīma laikā vai tev ir bijuši? Nē, nē, nav bijis. Kāpēc? Kā? Kā es tev varu to... Super kontents. Nē, nav bijis, nē. Nu, varbūt, zini, tipa... Nu, redz. Nu, nē, nav bijis, nav, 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 tipa, tā kā, nē, nu, tur, nē, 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 nē. Tur, tā kā, tev vai jāiziet ārā no strīmus. Es pateikšu, tipa, jau strīmus aiziešu ātri pačurāt, jā, vai tur padirst. Ok, ja padirst, tad, pieņemsim, tev ir laiks tur tās 10 minūtes. Tās 3 minūtes, jā. Divas pietiek. Nu, divā pietiek. Cik tev pietiek? Normāli, vidēji. Divas? Karači, to lai taisa vairāk laika pavadu. Jā, nu vot, nu tad varbūt var paspēt, bet man nav bijis, nē. Okay. Nu. Ejam tālāk. Ceturtais jautājums. Cik reizes nedēļa tu skaties filmas pieaugušajiem? Sāksim ar to, vai tu skaties vispār? Jā, ir bijis, jā. Nu pirms, kad es, nu kad tu esi vientuļš, vai ne, pirms attiecībām. Attiecībās nevar? Attiecībās arī var, bet tur tā kā tas mazāk prasās. Nu jā. Nu... Ir kaut kādas, varbūt, kaut kādi brīži, kad, tipa, man vairāk, zin kā, es neju tagad, būdams attiecībās, skatīties parnuhu, ja, lai norulētu gurķi. Jā. Bet es vairāk eju, lai apskatītos, kas man interesē. Ah, saturs tev interesē, jā. Jā, man interesē, ka, nu, iedomājies, kaut kādā, tur, nezinu, nu, tur, piedēmēsim, tur influenceri, tur nolīkoja, kaut kas ir nolīkots. Tāpēc, jā. Nu, viņi ir interesēti, aiziet pasīties. Nu, pēc tam tu no vienas sadaļas uz otru, trešo, ķipa. Pašlapa. Jā, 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 tā. Nākamā sadaļa, nākamā. Un tad jau var arī gurķi. Nu, tā, jā, bet, nē, nu, tad varbūt arī gurķi var, jā, kaut kur, jā. Nu, nē, bet tā, lai es, ķipa, cik bieži, nu, teiksim, vienu reizi varbūt, jā, sanāk. Nedēļa. Jā, vienreiz nedēļā čista sanāk ieiet tur. Nu, varbūt ne lai gurķi rulētu, bet... Pa piekdienām. Nu, piekdienās, šodien piekdienas. Šodien nepaspēju vēl. Nepaspēju. Nu, pēdējais. Nākamais jautājums. Un piektais jautājums. Ar kuru slaveno sievieti tu gribētu pavadīt naktī? Nu, šitas ir, man liekas, ļoti nesmuks jautājums. Kāpēc? Nu, man ir draudzene, vai ne, tā kā jā. Es viņu mīlu. Jā. Jā, un tad viņi pēc tam šitiel skatīsies, tas tā kā nerespektabli pret cik viņu. Cik jūs kopā? 4 gadi, laikam. 5 gadiem, jā. Man liekas, ka jau ir okay, kad cilvēks saprast. Nu, ja, piemēram, es nezinu, sieva piedotu par Beyoncé, piemēram. Bet piedotu par Beyoncé? Jā. Bet redzi, viņa piedotu, bet tas tāpat nav patīkami. Nu, tā kā. Nu, okay, iedomājies, nekad neesi fantazējis? Nē, nu es fantazēju, es fantazēju. Margot Robbie. Kas tie, ka tev vecās porno aktrises kaut kādas? Tev Barbie. Ko? Esi redzējis filmu Barbie? Nē. Okay. Es esmu Oppenheimer fans, bet es neesmu redzējis viņu, bet es skatīšu. Tur skaista sieviešu nav, jā. Nu, okay, labi, nu tā ir atbilde. Nē, tā nav atbilde. Man obligāti jāpasaka, vai ne? Nu ko? Nu... Es pat nebiju pat domājis, bet... Nenāk nekas prātā. Ir bildīts kaut kas, ko var izvēlēties? Nē, nav bildīšu. Es nezinu. Madonna. Madonna? Tu zini, cik viņai ir gadi? Zinu, tāpēc arī saku. Nā. Varbūt tev patīk kaut kas tāds. Vecais, vai čisti vēl vecais tu esi kaut kāda Madonna. Nevar ieguglēt, tas būtu tāpat ieguglēs. Rihanna. Rihanna tā ko, ja? Tas tā latviešu strīmere, smuka meitene. Kura? Danu... Tur... Čāri. Nē. Nē? Nu nē. Tad nē, tad nē. Nu, tu tas nu pagaidi, tad... Nu davai googlējam tagad. Jā, tagad top pagooglēsim. Top sexiest woman alive. Nē, davai. Nu es paskatīšos, nu tikai, nu kā jāatbild uz jautājumu. Es, protams, jūtīšos slikti, tipa, attiecībā pret Rebeku, bet nu... Rebeka. Šis jā. Ir show. Fake night show. Tu zem tupeles, tu sigma tur... Da, es neesmu tā kā zem tupeles, vienkārši tas tā kā nav vajadzīgs. Nevar pateikt, ar kuru sievietu gribētu pārgulēt. Nu, Rebeka. Nu, piedomājamies, ka Rebekas nav aizgāja pie manis. Nu, tas tā kā ko dar...
Nu, tad Svetlāna žigāja. Nu, tad aiziet. Visi atbildēja uz šito jautājumu. Paldies Svētajai par, kā vienmēr, jautājumu. Ļoti interesanti. Tās bija šoreiz Fake Night Show rulete raidījums. Es ceru, ka jums patika. Ar mums kopā bija ģenerālis. Un es zinu, ka ģenerālim ir parāds pret saviem skatītājiem. 241 shots. 240. Ir. Vakar nopaļoju. Ai, vakar nopaļoju? Jā. Tagad būs 239. Jā, lūdzu. Bet man vajag uzdzeramu. Es izvemšu. Šito es izvemšu. Neizvemsies, dzer. Šis bija ģenerālis. Piesakojiet BetSafe Sport YouTube kanālam. Gaidiet nākamo raidījumu priekā.